Šodien raidījumā skatieties Remigrantu bērni Latvijas izglītības sistēmā. Vidzemes pašvaldības uzsāk atkritumu apsaimniekošanas reģionālā plāna mērķu īstenošanu. Aicinu pieteikties rezervistu militārās pamatapmācības kursam. Remigrējušās ģimenes Cēsu centrālajā bibliotēkā tikās ar dažādiem izglītības jomas speciālistiem, lai diskutētu par problēmām un iespējām, kā bērnus integrēt Latvijas izglītības sistēmā. Vidzemes plānošanas reģiona remigrācijas koordinātors stāsta, viens no galvenajiem izaicinājumiem remigrantu bērniem, lai integrētos izglītības sistēmā Latvijā, ir valodas apguve. Viņi ir saskarās ar diezgan vienādām, teiksim, grūtībām. Tā ir, protams, valoda, jo katram ir šis līmenis ir nedaudz savādāks. Daži runā, kā saka, arī ikdienā latviski, daži dzīvojumi ārpus Latvijas, tomēr katru dienu nerunā latviešu valodā. Inga Madžule arī stāsta, nereti ir gadījumi, kad vecāki pirms atgriešanās Latvijā nav piemeklējuši izglītības iestādi, kurā bērnam var sniegt nepieciešamo atbalstu, lai integrētos skolā. Viena no uzrunātajām remigrējušajām ģimenēm, Novicku ģimene, norāda, viņu atrasēja izglītības process vēl tikai priekšā, un problēmām ar integrēšanos nevajadzētu būt. Mēs, laikam, sanāk februāra vidu, atgriezāmies tagad no Vācijas. Mums ir 2,5 gadus vec bērns, jā, gandrīz 3. Nu, viņa sāksiet bērndārzam, principā mums ar, es domāju, nebūs problēma, tāpēc, ka mēs mājās arī, mēs abi divi esam latvieši, mēs arī mājās esam runājuši latviski, un principā pat vācu valodu viņi īsti nezina. Turpretī Martas Svensons ģimenei pārceļoties no Skotijas uz Latviju nācies saņemt atraidījumu no skolas, jo viens no bērniem, uzsākot mācības 8. Klasē, latviešu valodu vēl nebija apguvusi un skolā atbalstu nesniedza. Diemžēl Latvijas izglītības sistēma viņam nesniedza, teiksim tā, vajadzīgo atbalstu, viņam nācās atgriezties, jo viņš nebūtu spējīgs pabeigt 9. Klasi. Tas ir viens ļoti sāpīgs jautājums, jo es saprotu, ka dod ļoti lielu atbalstu Ukraiņiem, pilnīgi atbalstu, viss ir kārtībā, bet mums skolā pateica, viņš nav Ukraiņas, lai cīnās pats. Un tas bija tas tā kā sitiens zem jostas vietas, jo viņš nav latvietis. Un meita, viņa runā latviski, bet tāpat, jāsaka tā, priekš diasporas bērni, viņi runā ļoti, ļoti labi, bet skolā to saka, viņai ir ļoti maz vārdu krājums. Marta Svensona arī piebilst, Latvijā atbalsta sistēma remigrantiem ir, bet praksē tādu neredzot. Latvijas Universitātes filozofijas un socioloģijas institūta pētniece savukārt stāsta, lai arī dažādās Latvijas skolās papildus tiek piedāvātas latviešu valodas stundas, nav retums arī gadījumi, kad valodas apguva nav veiksmīga, jo skolotājiem nav pietiekamas speciālās zināšanas. Latviešu valodas mācīšana bērniem skolās, tā vēlme ir jau tiek piedāvātas papildu stundas, bet nereti skolotājiem nav šī pieredze, kā tieši strādāt tādās lingvistiski neviendabīgās vidēs. Un tad ir skolotājiem ir vajadzīgi papildu kursi, tālāk izglītības kursi, lai viņiem ir šie tie rīki, lai viņi var mācīt klasē bērnus, kas runā latviski labi, un arī tos, kuri vēl mācās. Daina Grosa norāda, skolotājiem ir tālāk izglītības iespējas, lai specializētos pasniegt mācību vielu arī bērniem, kuriem pirmā valoda nav latviešu. Tomēr ne visas skolas šādu iespēju izmanto. Savukārt Vidzemes plānošanas reģionā norāda, lai pašvaldības spētu nodrošināt atbalstu personālu, nepieciešams papildu finansējums. Hanna Gaile, Mārtiņš Švitka, RTV. Atkrituma apsaimniekošanas uzņēmumam Sijā Zao aizvadītais gads bija notikumiem bagāts. Tajā tika pabeigti vairāki projekti. Turpinot attīstību, nesen notikušajā dalībnieku sapulcē tika pieņemts lēmums par Sijā AP Kaudzītes reorganizācijas uzsākšanu, pievienojot to Zao. Mēs vēlamies izveidot Vidzemē vienotu atkrituma apsaimniekošanas sistēmu, kur ikvienam Vidzemes iedzīvotājam šajā atkrituma apsaimniekošanas sistēmā nav būtiskas atšķirības starp to, kā atkritums apsaimnieko viens vai otrs novads.
Līdzīgi mēs vēlamies arī vienot raudzīties uz šīs sistēmas attīstību un uz to, kādā veidā labāk pilnveidot gan šķirošanas infrastruktūru, gan to infrastruktūru, kas cilvēkiem ikdienā ir vajadzīga, lai labi apsaimniekot atkritumus. Lai sasniegtu mērķis, kas noteikti Vidzemes reģionālā atkrituma apsaimniekošanas plānā, šāda reorganizācija ir būtiska, lai samazinātu atkritumu noglabāšanas apjoms, veiktu šķirošanu un bioloģisko atkritumu atsevišķu vākšanu, kā arī nodrošinātu atbilstošu apstrādi. Mums ir jāspēj izmantojot efektīvākas iekārtas, izmantojot efektīvākas tehnoloģijas, ar kurām mēs labāk spētu šos atkritumus apsaimniekot. Līdz ar to arī būtiski nākotnē būs par investīcijām, Vidzemes investīcijām, kur kādas investīcijas mēs vēlamies ieguldīt nākotnē, lai šo sistēmu uzlabotu. Ir nepieciešams investēt iekārtās, tehnoloģijās un, teiksim, CIA AP kaudzīšu apjoms ir salīdzinoši mass un niecīgs, un iekārtu izmaksas uz vienu tonu var sastādīt lielas summas. Līdz ar to vērtīgāk ir apvienot spēkus kopā, panākt kopīgus apjomus un ar tiem apjomiem strādāt jēgpilni. Tad sadarbībā ZAO ar AP kaudzītēm kopīgi varēs lēmt, kur efektīvāk un jēgpilnāk ieguldīt šīs investīcijas kopīgiem spēkiem, nevis katram atsevišķi dalīt kaut ko un katrs atsevišķi kaut ko būvē un darās, bet kopīgi. Galvenais mērķis šobrīd ir līdz 1. jūnijam pabeigt reorganizāciju, lai pilnībā sākt izpildīt atkrituma apsaimniekošanas reģionālā centra funkcijas. Tā rezultātā reģionā būs viens apsaimniekotājs, kuram būs divi poligoni. Iedzīvotājiem nemainās atkrituma apsaimniekotāji, viņi ir tieši tie paši, kas līdz šim. Tā izmaiņa sadaļa ir tas, kad, kur tie atkritumi nonāks un kas par tiem atkritumiem parūpēsies pēc tam šajos apredz ekonomikas centros Daibē un Kaudzītē. Gīns Kukēns izsaka lielu pateicību Vidzemes pašvaldībām par sapratni šīs reorganizācijas nepieciešamībā, atzinīgi vērtējot viensprātīgi pieņemtos lēmumus. Elis Ragauš, Rēnis Žagariņš, Vidzemes televīzija. Interesi par dienestu zemesardzē cilvēkiem ir joprojām. Īpaši izteikti cilvēku vēlmi iestāties zemesardzē bija vērojami sākoties kardarbībai Ukrainā. Kādu laiku pēc tam interesi par zemesardzi nedaudz noplaka. 22. Kaujas nodrošinājuma bataljona komandieris pulkvežu leitnants Zigmārs Krielovs stāsta, tam ir pavisam vienkārši skaidrojums. Cilvēki pierod pie visa, un tā ir tā būtiskākā problēma, kas mums kā komandieriem, mūsu sabiedriskām attiecībām, zemesargiem esošajiem, ir vairāk jāiet, jāstāsta, jāatgādina. Es domāju, arī valstiski mēs visu laiku nemitīgi cenšamies uzrunāt attiecīgu auditoriju, tā lai iesaistītu gan zemesardzē, gan profesionālajā dienestā, gan arī rezerves karavīros. Pārsvarā cilvēki izvēlas kļūt par zemesargiem, lai aizstāvētu valsti. Dienas zemesardzē cilvēkiem iemāca daudz ko jaunu. Tas ir arī solis tuvāk profesionālajam dienestam. Lielākoties, protams, ir cēli mērķi aizstāvēt valsti. Ir arī, protams, saprast, ar ko militāristi nodarbojas, zemesardze, ar ko nodarbojas, iemācīties kaut ko jaunu, saprast, kā rīkoties krīzes gadījumos. Ir tādi, kas grib uzlabot savu veselību, fizisko sagatavotību. Ir cilvēki arī, kas bijuši kaut kur ārzemēs, atgriežās, īsti nezin, ko darīt, uzsākt, tad viņi iestājas zemesardzē. Tad lēnām arī daži no viņiem arī pāriet profesionālajā dienestā. Un tad zemesardze viņus ievilina, bet zemesardze viņus apmāca, un tad viņi saprot, ka viņi grib par to saistīt ar savu ikdienu dzīvi. Rosība zemesargiem notiek katru nedēļas nogali. Zigmārs Krielovs min ieguvums, kādi ir cilvēkiem, kas ir izvēlējušies savu karjeru saistīt ar zemesardzi. Šobrīd šeit notiekās pamata apmācība. Arī ir zemesargi jaunie, tie, kas tikko noslēguši līgumus, darbojās. Mums notiek arī speciālistu apmācība. Zemesardzē ir arī tā, kad mēs apmācām braukta tehniku dažādu. Civilajā dzīvē varbūt dažs labs maksā par to. Šeit ir otrādāk. Šeit zemesardze pavelti apmācā. Pavelti iegūst autovadītāja tiesības, speciālās tehnikas vadītāja tiesības. Un arī, protams, var izbaudīt dažādu ekipējumu, tehniku. Diezgan interesants un raicis tas dienests ir šeit. Šovasar bruņoties spēki aicina pieteikties rezervistu militārās pamatapmācības kursam. Mācības notiks vairākas nedēļas, un to laikā cilvēkiem būs iespēja iziet pamatapmācības, pēc kurām apmācība dalībnieks kļūst par rezerves karavīru. No 27. jūlijā līdz 17. augustam trīs nedēļas. Jebkurš Latvijas pilsonis var pieteikties vecuma grupā no 18 līdz 60 gadiem.
ieejot mājas lapā kļūsti karavīrs.lv, tur ir detalizēta informācija, izejot pamatapmācību, viņi kļūst par rezerves karavīriem. Nu, un ik pēc 4 gadiem viņi atjauno savas zināšanas, un krīzes gadījumā vai kara gadījumā viņi ir tie, kas ir jau apmācīti, viņi ir rezervisti, viņi zin, ko darīt, viņi ir piesaistīti jau kaut kādam bataljonam, un būs spējīgi aizstāvēt valsti. Krilovs pauž, ka viņi dara lepnu zemessargu darba spējas. Darbdienās viņi veica savus tiešos darba pienākumus civilajā darbā, nedēļas nogalē atvēlot laiku zemessardzē. Turklāt tajā tiek iesaistīti arī ģimenes locekļi. CIVTO Valmiera informē, ka lieldienu laikā no 28. Marta līdz 2. Aprīlim ieskaitot gaidāmas izmaiņas autobusu kustībā. Saraksts skatāms uzņēmuma tīmekļa vietnē vtuvalmiera.lv. Valmieras pilsētas maršruta autobusu kursēs 29. Martā kā sestdienā, 1. Aprīlī kā svētdienā.